Mednieki no VTV. Šoreiz valsts meža dienestā noskaidrosim par jaunumiem ar medību noteikumiem, kā mednieki viņus saprot, ko viņi nesaprot. Varbūt ir arī kaut kādiem ieteikumiem no valsts meža dienesta puses, lai mēs netīši nekļūtu par pārkāpējiem. Mums ir jaunie medību noteikumi, un tur ir vairākas labas lietas, bet ir arī tādas lietas, kas medniekiem rada jautājumus un pārsteigumus. Viens pārsteigums, nu jau viņš no šiem visiem zināms, ka meža cūkas, vienalga, vai viņas ir dienu, gadu vai 10 gadus vecas, šaut var tikai ar medību lodi, no ieroči, kas ir vismaz 3000 džaules, nodrošina vērī, no gludstobra ne lielāk pa 20. kalibru, nu, ne mazāk pa 20. kalibru, teiksim tā. Tad ar rēkuļiem sīvēnus vairāk šaut nedrīkst, un ar 223. Piemēram, kalibru sīvēnus arī nedrīkst šaut. Varbūt komentārs, kādēļ tā, un nu, mednieki prāt, tas nav pareizi, jo teiksim, vasarā tie sīvēni ir maziņi. Un ja izšauj ekspansīvo lodi, tur nekas pāri nepaliek, bet ja nešauj, tad zemnieks arī kaut kādā brīdī sāk teikt, cik tā cūka ilgi tiem sīvēniem nāks, un tad šauj lielo, ja? Mednieki ietika, protams, lielo šaut nedēļ. Jā, cik bija pareizi tas tāda, no valsts meža dienē šādu priekšlikumu neizvirzīja, kas attiecās uz šo te nu, munīcijas noteikšanu. Ja. Grūti komentēt tādā vietā, nu, tad diezgan pagrūti komentēt, ja, jo manā skatījumā šie te divi punkti vispār nevajadzētu viņus medību noteikumos pēc būtības, jo katram medniekam jāsaprot, ar ko viņš, kādu munīciju viņš izmanto, kādā situācijā izmanto, un, diemžēl, noteikumos ir jāraksta šīs te normas, jo paši ziniet, kā izmantoja rankuļu lādiņus, ja ka šāva visu, kas daudz maz kustās, pa ko var arī, nu, vienalga nešķiroja, ja, pa lielam, un arī šos te vītņu ieroču kalibrus izmantoja dažādas neatbilstošas, nu, ļoti dažādi. Tas nebija mūsu priekšlikums, ja, un šī gadījumā, protams, mednieki dalās dažādi. Citi saka, ka viss ok, jāšau tikai ar lodēm. Citi saka, renkulis ir efektīvs šādiem te sivānu medībās ļoti. Es varētu arī piekrist šim te uzstādījumam. Tas ir, nu, manā skatījumā varbūt medību noteikumos nevajadzēja šos te punktus visus rakstīt. Tā ir izglītošanas jautājums. Mednieks izglītot ar kādu munīciju, kādā situācijām izvērtēt. Nu, jāraksta laikam ir šajos noteikumos dažu mednieku tikai, kā saka, audzināšanas veikšanai. Nu, tāpēc es varētu izvairīties no tādas tiešas atbildes, ja, jo šis nebija mūsu priešlikums. No uzraudzības viedokļa, protams, ir jāskatās, lai šī norma tiktu ievērota. Ja. Tātad liela sapratne nebūs, ja, piemēram, konstatēs, ka ir šauts ar mazkalibru ierodas pa sīvēnu. Nu jā, liela sapratne. Nu, bet īstenībā vēl pagaidām, nu, cik man ir nu, informācija, nu, nav neviens inspektors vai nu, mūsu darbinieki kaut kāda pie sastādījis protokolu par to, ka neatbilstošu munīciju. Tātad es lietoju. Ja. Protams, tas ir būt emocionāli, ka pierast pie tiem renkuļiem, ja. Nu, Man grūti spriest, vai noteikumo šīm normām būtu jābūt. Tas skaists varētu tomēr augt no kinoloģijas viedokļa, jo skaidrs, ka šā viens ar ēkums nu, neskaidrāms reizi bīstamāks. Jā, nu mēs ar drošības viedokļu, protams, arī varam paspēlēties tur tā, ēkuļi ir bīstamāki, bet nu kā, ja ievēro visas šos te drošības prasības, nu tad viņi varbūt pa kaut kādu procentu ir tikai bīstamāki, ja? No suņu viedokļa, jā, protams, bet nu tāpatās nešausiet lodi, ja? Ja suns būs klāts šiem dzīvniekam, tāpat tās arī nu, renkuļu rikošiet iespēja, protams, pastāv, bet arī lodē pastāv, ja viņi neatbilstoši. Tāpēc, kā saka, ja atbilstošā attālumā viņu lietotu, ja, nu, kāda problēma. Bet, nu, diemžēl, kā saka, izmanto apšalda, nu, stirnai tajā pašā laikā var droši izmantot. Nē, tad pilnībā izskaus situācija, kad vienā stobrā ir loda, otrā renkla. Nu, nevar ar šo jau stirnā. Nu, ja stirnā būtu prasība izmantot 3000 džēles, tas tiešām būtu drusku jau neadekvāti.
vienkārši pēc tam dzīvot. Nu jā, tas tāds, paliek pāri. Es šo jautājumu zinu, jā. Mednieki viņu apspriež, es parasti no tā izvairos, jo tas nebija tas tāds kaut kāds dienesta, nu, dienesta viedoklis, ka tā vajag būt. Jā. Nu, mēs šī gadījumā esam uzraugoši, un šis nāca no pašiem medniekiem. Jā. Nu, šis punkts arī tika vairākas reizes, man liekas, noteikumos transformēts, tur visi sādi mētājās ar piešaušanu vēl tur bija, jā, un ja šis te sīvēts būtu atstāts, nu, būtu atstāts, tad arī tā mēs arī piemērām. Nu, respektīvi, tas ir vienkārši, jūs neapspriežat likumus, jūs jums vienkārši aicināt ievērāt. Un šī gadījumā mēs arī nebijām tie, kas iesniedza šo priekšlikumu kā tādu. Jo mēs vairāk fokusējamies šajā sadaļā uz šo te drošības prasību un īstenībā jaunajos noteikumos pa lielam, tur nekas nav arī nu, mainīts. Tā kā palikt tad konstantām tām lietām vajadzētu arī palikt, nu, nevajadzētu viņas aiztikt un eksperimentēt, kā būtu, ja būtu. Ir tur dažas lietas, nu, padzīvosim, redzēsim, kā viņas atsauksies, cerams, kad kā saka, viss būs kārtībā. Tad tāds praktiskas darbs jautājums ir par jaunajiem pārskatiem. Tad pat zinēja medījumiem viss ir skaidrs. Zinēja medījumi dienā aizpildam un vakarā pārskats ir aizpildīts, un viņi vairs neizmantā. Kas ir ar individuālajām medībām? Vai ir tā, ka katrai medība reizē ir savas pārskats āņām, vai tomēr var to vienu Protams, izmantot vairākā medību reizēm? Jo tur īstajā sailēs ierakstīt, kad sākušās, kad beigušās, nevar. Ja? Tad, nu, dažādi cilvēki mēdz improvizēt. Vai tas būs pārkāpums, piemēram, vienā pārskatā būs nu, trīs dienas, viņas būs fiksētas, visu medību dalībnieki, kas izmantoja lielas ietilpības aptveres vai nats, teiksim, optikas vai lukturs, būs fiksēta, vai tas tiks uzskatīts par pārkāpumu, ka tā flaka būs tikai viena uz trijām medību reizēm? Nu jā, daudz jautājumu medniekiem. Īstenībā, ja mēs tā paskatāmies, tad individuālajās medībās, šie te gadījumi faktiski ir nu, pa lielam divi. Viens, ja ieroci nodot, tur it kā viss ir skaidrs, un no otrs tas gadījums, ja izmanto ierobežotas nu, aizliegtas līdzekļus rīkus, konkrēti pusautomātu, kurā var ielādēt vairāk par trīs patronām, vai naktas redzamības tēmekli, vai nu, mākslīgu gaismu savotu. Tad jāraksta pārsaka pārēj, ir brīvi, kā saka, ej uz medībām un nav nekāda problēma. Nu, jā. Šeit sākās un nākamais ir, kas ierakstīts individuālās medībās katram medību dalībniekam, nu, šim medniekam konkrēti ir saistoši medību vadītāju pienākumu. Pie medību vadītāju pienākumiem ir noteikts, ka viņam jāizpilda šis medību pārskats. Tad katram medību dalībniekam? Tieši tā. Katram es pats pa sevi atbildu, vairs nav nekāda kolektīva atbildība, un šis te pārskats jau varētu jautāt, kāpēc viņš vispār nepieciešams. Ja? Viņš deklarē tās tavas darbības, ja būsi deklarējis, ka tu iesi medīt lapsas, jenocuņus un mežacūku, ja? Viss ir skaidrs no tavas. Tu esi deklarējis, man nav nekāda, neviens nevar nekādas pretenzijas par te jums izvirzīt. Un šis te pārskats tiek pats viņu arī aizpilda, pildi, kamēr tur, kā saka, ir brīvas vietas, tur nav, viņš arī nav jānodod. Tur es pareiķināju, tur paskaitīju ierakstos medības, man liekas, ka 17 ierakstu bija, ka nu, paskaitīju pats raksta. Jāiet, piemēram, vakarā trīs tādi medinieki, kas no, ir mākslīgās gaļas. Katram savs, jā. Katram sava lapa, jā. Un nevis vienā visu. Jā, nu, šeit pa šo jautājumu ir tagad iesniegums konkrēti no ministra kabinets ir pārsūtījis, ir iesniegums no fiziskas personas, kāpēc tāda situācija, kāpēc es nevaru 6-7. Nu, man būs jāsniedz šajā te gadījumā zemkopības ministrijai būs arī atbilde, kāpēc. Nu, pēc normatīviem aktiem, nu, arī pēc būtības gramatiski tā izriet, ka katram, bet ir vienkārši šeit pa to administrīvo slogu, ja, kāpēc tā jādara un tā, un tur būs jāpamato, kāpēc jādara. Nu, galvenais ir tas, ka nav tā kolektīva atbildība. Tu katrs atbildi pats par savu darbību. Nu, droši vien tas skaidrojums arī ir tāds, ka tā ir izņēmuma situācija, tieši tā. Tie ir izņēmuma tieši tā. Līdzekļi un paņēmieni līdz ar to, un tad, nu, jo mums tas sloks ir samērīgs. Ir samērīgs, ir jābūt ir tā, ka tas administratīvais sloks ir tik daudz samazināts, kad ir, pieņemsim, ir sugas, ja, kuras arī var medīt šajā. Protams, kad nesu naivs, ja arī es, nu, zinu gadījumus, nu, vismaz pēc nosnēm, nav neviens pie rokas pieķerts, ja tā var, kad ir izmanto citām sugām. Ja.
Viņam jāminimizē tas risks, protams, kaut vai administratīvā tādā veidā, ka mēs pildam saistības, kad mēs varam nodrošināt vismaz to minimumu, ja, šo te sugu aizsardzību. Jo pretējā gadījumā būs jautājums par vispār par vilku lūšu medībām kā tādām. Ja. Nu, sāks, nu, mums ir arī mednieki viena daļa, ja, citai sabiedrības daļai atkal šie jautājumi ir aktuāli, viņi uzskata, ka to nevajag darīt. Tāpēc, ka mums vajag izaicināt visādas tādas liekas runāšanas, ja īstenībā liekas problēmas. Ja. Tad vēl tāds jautājums, ar jauniem medību noteikumiem mums ir diezgan daudz jaunas sugas, kuras liela daļa pat nav redzējuši. Un jautājums, ja tāda suga tiek nomedīta, tad vispārējā kārtībā piedistrējām kā nelimitētos tajā žurnālā medību tiesību lietotā. Jā. Un vajadzētu viņus nevajag baidīties, vajag reģistrēt un arī vajag padot ziņu īstenībā jau ātrāk, nevis gaidīt tur marta beigas, jā, un pēc tam kaut kur dienas nav sniegt iekšā, jo šī ir nu, ļoti tāda svarīga. Mēs vairāk jau fokusējos varbūt šī brīdī uz tiem zeltainiem šakāļiem, kas ir nu, reāli, viss, kā saka, reālākais no šiem te. Ir tādas ziņas, ka kurzemes pusē ir sika brieži bieži. Tur vēl tas jautājums, vai viņi neveido hibridizācijas stāvbrīžu? Nu, sika brieži varbūt netik daudz kā šis tas zeltainais šakāls īstenībā. Un šeit ir arī tādi dažādi viedokļi. Citi saka, o, viņam te niša būs un viņš te darbosies. Nu, es kaut kā negribētu, lai šeit atkal uzrādās kāda niša. Un, protams, no medību faunas varbūt kādam baigais prieks būtu medīt tagad ir paralēli vēl zeltaino šakāļus. Es domāju, negaidīsim, ka viņi šeit savairosies un mums jau problēmas pietiek ar jenatsuņiem. Mums ir sava lapsa, mums ir savs vilks. Nu. Problēmas īstenībā arī ar vilkiem pietiekuši liels. Un viņas noteikti parādīs sevi vēl nākotnē, tad, kad meža cūkas kļūs ļoti maz. Varbūt ir vēl kāds komentārs par kas medniekos es neizpratu jaunajos medību noteikumos, vai ir kaut kādas situācijas bijušas, kad tā izpratna medniekiem nav īsti atbilstoši normatīvu aktu prasībām un kaut kas tamlīdzīgs, un ja nekā nav, tad mēs pāriesim pie pēdējās tēmas, kas ir tāda visaktuālākā jau kopš jūnija. Bet tad noslēdzam šo normatīvu aktu tēmu, kā ir, teiksim, praksē. Mednieki visu sapratušie ar jaunajiem noteikumiem, nekādi tādi kliezīgi nav bijis. Nu, jautājums īpaši neuzdotā, tad vai ne visu sapratuši, vai neko nav sapratuši. Nu, mēs jau arī īstenībā jauni noteikumi piemērojam viņus un arī jau, protams, saskaramies praksē, tad mēs arī analizējam, kas tur, kas būtu jāmaina vai kas, kur tās riska zonas ir. Bet pagaidām ne.